Esmu aicinājis uz pēcspēles interviju vienu no Celtnieks Rīgas komandas līderiem un arī šajā spēlē parādīju to, ka es arī līderis. Un uzvarētāja komandas vārds ar Graitu Puriņu. Es tā gribētu jautāt, vai tu gaidīji šādu rezultātu? Mēs gaidījām noteikti sīvu cīņu. Zinājām, ka viegli nebūs arī pēdējā spēlē, varbūt nedaudz nenoskaņojamies. Un visi iepriekšējie mači mums bijuši līdzīgi. Līdz ar to mačam bija nu, jābūt šādam. Un zinājām, ka tikai kļūdas vai vārdsargu spēle vai pašiem es tie metieni arī izšķirs to spēles likteni. Varbūt bija kaut kādas īpaši veidi, kā gatavojāties tieši šai spēlē. Es skatījos, ka Tumiņskis tika sekts individuāli. Tas varbūt, jā, lai būtu vieglāk spēlēt mums aizsardzībā Tumiņskis, bet arī uzrukumā rēķinājāmies, ka viņi varētu kādā mirklī sekt Lazdiņu individuāli. To viņi bija darījuši iepriekš un patrēnījāmies spēli 5-5. Un arī kārtīgi, lai sagatavoties izslēgšanas mačiem, mums bija arī kārtīgi fiziskie treniņi labu laiku. Tu varbūt būs jāpajautā tāds jautājums, ko jūs pamainīsiet uz nākamo spēli, jo 52 minūtes jūs atradāties līdzvērtīgā cīņā. Droši vien ir pašiem jābūt vēsāk prātu. Bija tāds daudz diezgan pastulbas kļūdas, ko varbūt nevajadzētu mums pieļaut. Un ja no viņām tiksim galā vaļā, tad jau arī spēle mums pašiem aizies vieglāk un nebūs jānervozē par rezultātu visu maču. Un pēdējais jautājums. Vai mēs finālisti no šīs sērijas uzzināsim jau atbildes spēlē Ludzā? Mēs rūpēsimies par to, lai parādītu savu labāko sniegumu un Ludzā arī cīnīt uzvaru. Pagaidām Ludzā mēs neesam zaudējuši. Rīgā vienīgais zaudējums bijis. Paldies tev. Paldies.